Galvenais uzdevums ir veidot platformu jauniešiem, kur paus sevi gan fiziski, tāpat arī attīstīties morāli. Šobrīd mēs tikai pārstāvam ap 10 sporta veidiem, kas ir ielu basketbols, ielu futbols, ielu floorbols, ekstrēmie sporta veidi, BMX, inline skateboards, ielu vingrošana, ielu dējas. Un tad vēl arī, protams, atbalstam savu atlētu programmu. Man liekas, tas galvenais iegūmas, kas būs no šī Ghetto Games, ne tik vien tāda grīziņkaļņa sakārtošana, bet tā būs nākošā paudze, kur sakārtos ne tik vien grīziņkaļņa, sakārtos citus rajonus. Domāju, ne tik vien Rīgā, Latvijā, bet arī pasaulē būs. Savā ziņā ir tāda tā kā misijas apziņa, ka gribas radīt jauniešiem tādu vietu, kur viņi varētu normāli atnāk piedurties. Un ilgtermiņā, protams, ieguldot ļoti smagu darbu savā personīgā attīstībā, viņš šeit arī varētu sasniegt kaut kādus rezultātus. Es domāju, daudzi, tā sakot, var ar labalto skaldību skatīties, kā savu dzīvi, darīt to, ko tu pašam patīk, palīdzēt citiem un radīt tādu, ir teikt, kustību, ja? Tāds lielais mērķis ir, lai Grīziņkalns un Rīga, Grīziņkalns un Latvija būtu populāri un pazīstami visā pasaulē tieši ar to, ka šeit dzīvo mega talantīgi, mega grūti cilvēki.